Izglāb mani, mans Dievs, no maniem ienaidniekiem, pasargi mani no maniem pretiniekiem. Izglāb mani no ļaundariem un palīdzi man pret asinskārīgiem cilvēkiem. Jo redz, viņi uzglūn manai dzīvībai, varas vīri sapulcējas pret mani. Lai gan es neesmu noziedzies, nec grēkojies, saka kungs. Pret mani nevainīgu viņi steigšus pulcējas kopā un sakārtojas uzmosties, steidzies man palīgā un skaties tu, kungs, Dievs, Cebaot, Izraēla Dievs, uzmosties, lai piemeklētu un sodītu visas tautas. Neapžēlojies ne par vienu no šiem viltīgajiem uzticības lauzējiem. Ik vakaru viņi atnāk, kauts kā suņi, un apskraida pilsētu, redzi. Putās ir viņu mutes, zobeni ir uz viņu lūpām, jo viņi saka, kas gan to dzird. Bet tu, kungs, smējies par viņiem, tu vīpsnā par visām tām tautām. Mans stiprums uz tevi es gaidu, jo Dievs ir mana stiprā pils, mans Dievs man bagātīgi parāda savu žēlastību. Dievs man liek ar prieku uzlūkot manus ienaidniekus. Nenokauj tos, lai mana tauta tos neaizmirst. Izklīdini tos ar savu spēku un nogāz tos, kungs, mūsu vairogs gar zemi. Viņu grēcīgās mutes, viņu lūpu ļauno vārdu dēļ, lai viņi sapinas paši savā lepnībā aiz lastiem un meliem, ko viņi runā. Izdeldē viņus dusmās, izdeldē viņus, ka viņu vairs nav. Liec viņiem atzīt, ka Dievs valda, Jākaba līdz pašam pasaules galam. Ik vakaru viņi atnāk, kauts kā suņi, un apskraida pilsētu. Viņi klīst apkārt pēc esmas un kurņi, kad nav paēduši, bet es dziedāšu par tavu stiprumu, un gavilēdams ik rītu sludināšu tavu žēl.